bet pirms 118 gadiem celtajiem Liepājas karostas ūdensturnim nesen piešķirts reģionālas nozīmes pieminekļa status. Turnim saplaisājušas sienas. Tam nepieciešama renovācija, tāpēc šī statusa maiņa ļauj cerēt, ka tiks piesaistīts finansējums. Un kādreiz turnis kļūs par kultūras centru. Turpina Hargots Pakalns no TV Kurzeme. 1905. Gadā pseido-gotiskajā stilā celtais 37 metrus augstais karostas ūdenstornis ir piektais vecākais Latvijā, un tā uzdevums bija apgādāt ar ūdeni pēc cara Aleksandra III. Pavēles celtās kara pilsētiņas virsnieku dzīvokļus un kazarmas. Galu galā karostā iedzīvotājiem ūdens pa krānu tecēja jau 20. Gadsimta sākumā. A, kur vēl tā bija 20. Gadsimta sākumā? Es domāju, ka vien otru Eiropas metropoli nemaz ar tādām lietām nevar palepoties. Pēc otrā pasaules kara torni pārņēma PSRS aizsardzības ministrija. Padomju armijai aizejot, ūdenstornis tika nodots SIA Liepājas ūdens pārraudzībā, taču kopš 1989. Gada to vairs neizmanto ūdens ieguvei. Tagad tornī jau rosās mākslinieki, bet ieceres ir daudz lielākas. Tur paredzēts ierīkot Liepājas ūdens saimniecības muzeju. Tiek vākti eksponāti – vecie ūdens sūkņi, māju ūdens rezervuāri un cauruļvadi. Tas specifiskais tornī īstenībā ir tas, kad tas apmeklētājs nenāk unikāli uz mākslu vai tad, attiecīgi uz industriālo mantojumu, mēs dabujam abus. Tas ir tas skaistais satikt cilvēkus, kuri parasti neizvēlas iet, piemēram, uz mākslas izstādēm. Tas ir tas specifiskais un īpašais, kas ir šim te vispārībā torņa projektam tāds unikāls, es pat domāju, ne tikai Eiropas mērogā. Viens variants tur varētu būt vienkārši labs gids, kas prot šo visu interesanti aizraujoši pastāstīt. Protams, ka tornis var būt kā skatu tornis. Tas, protams, prasa zināmas līdzekļas sakārtošana, lai tur varētu uzkāpt uz jumtu. Tiesa, tam nepieciešama nauda, jo tornis nav pilnībā drošs. Pamatnes un jumta pārsegumu konstrukcijas bojātas, kad pagājušā gadsimta 60. Gados PSRS kara bāzes priekšniecība likusi tornī uzstādīt jaunu ūdens rezervuāru, kas ir krietni lielāks un smagāks par iepriekšējo. Pašvaldības SIA Liepājas ūdens atzīst, sākumā vajadzīga izpēte, kas izmaksās 20 000 eiro. Laiks parādīs un speciālisti parādīs un pateiks, kādi darbi, kad, kur un cik daudz jāveic, lai pirmkārt nodrošinātu karos tornim drošību. Uzņēmums šos līdzekļus izpētei meklēs savās iekšējās rezervēs vai arī interesēsies par iespēju saņemt naudu dažādos fondos. Tikmēr mākslinieku rezidences ūdenstornī šovasar būs jau 4. Gadu pēc kārtas, un šajā reizē tur kopā ar balvas kilograms kultūras ieguvēju Egonu Perševicu strādās gleznotāji Gunta Lantre, Klāvs Loris un Līga Ķempe. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.